es šobrīd izstāstīšu, kā veco gadu pavadīsim. Šogad pavadīsim un jauno sagaidīsim Latvijas televīzijas ēterā. Mums krāšņa programma. Un tā tad rītdien. Rīt pulkstens 10:45 minūtēs Nacionālā teātra izrāde Sudraba slidas. Tā ir televīzijas pirmizrāde un visiem, kam nav izdevies to noskatīties teātrī, tā tad šobrīd iespēja noskatīties televīzijā. Pulkstens 18:20 minūtēs gada notikuma apskats, tam ir dots nosaukums Naktsputne un kolēģi no ziņu dienas iejutušies patiešām neparastās lomās ļoti atraktīvs būs šis gada apskats. 19:25 Latvijas sirdsdiesma, tātad vecgada koncerts, ļoti īpašs koncerts, bet pēc tam vēlāk jau pēc ierastās panorāmas, jo panorāma, protams, arī šogad rītvakar būs 21:10 minūtēs vecgada koncerts Laimīgi jauno gadu. To translēs arī Latvijas radio. Ļoti krāšņs koncerts, Intars Rešetins un Dagmāra Legante vadīs šo koncertu un daudz vislabāko mākslinieku Linda Līna, Aija Vītoliņa, Kristīna Prauliņa, arī Intars Busuls un arī, protams, mūsu mūzikas smagsvari Raimonds Pauls un Mārtiņš Brauns šajā koncertā. Tālāk bez 11 minūtēm pusnaktī ministru prezidenta Mārka Kučinska uzruna gadumijā, pēc tam bez 5 minūtēm pusnaktī valsts prezidenta Raimonda Vējoņa un viņa kundzes Ivetas Vējonas uzruna arī gadumijā. Pusnaktī, kā ierast tradicionālā uguņošana Latvijas valsts himnas, sagaidīsim jauno gadu, bet uzreiz pēc tam 10 minūtes vēlāk maģiskā horoskopa nakts. Arī Latvijas televīzijas ētera cilvēki stāstīs horoskopas šīs te prognozes, gan nopietnas, gan netik nopietnas, un arī ļoti jautrs un jastrs koncerts The Big Allen's Jokers kopā ar Aju Vītoliņu, Kristīnu Prauliņu un Ielu Kerevicius izklaidēs jaunā gada naktī. Un savukārt 1. Janvārī, pulkstens 15 minūtes pēc pusdienas Vīnes filharmoniķa jaunā gada koncerts. Tas ir koncerts, ko rādīsim arī tiešraidē.